Labdien, mīļie radio un arī Latvijas klausītāji. Šis ir raidījums no konflikta uz kopību, un mani sauc Kristīna Lazdiņa. Ir sākusies jaunā raidījuma sezona, un mums ir daudz jauninājumi, un viena no tādām lietām ir, mums ir arī jauns raidījuma vadītājs, brīvprātīgais, kurš ir pievienojies, un kuru Dievs ir uzrunājis pārņemt stafeti no manis un turpināt šī raidījuma vadīšanu. Un es vēlos jūs, mīļa klausītāji, iepazīstināt ar Vili Bušu. Labdien, Vili! Labdien! Un Vilis būs kopā ar mums šajā raidījumā, un mēs kopīgi pārunāsim tēmu šodien par pieņemšanu draudzē, kas ir aktuāla, manuprāt, visos laikos bijis, un ir tiešām jautājumi, kas ir reizēm kutelīgi un jūtīgi, bet ir vērts atklāti starp konfesijām to pārunāt. Un mums raidījumā ir viesi. Mums baptistu konfesiju pārstāv mācītājs Edgars Mažis. Labdien, Edgar! Labdien! Un katoļu konfesiju mums pārstāv bīskaps Andris Krāvās. Labdien, Andri! Sveicināti! Kaut arī pagājušā sezonā mums bija trīs konfesiju pārstāvi, mums bija arī luterāņu brāļi. Šoreiz mums mazliet būs izņēmums, bet tas nenozīmē, ka viņi no mums ir nodalījušies vai ka mums ir radies konflikts, nebūt ne. Tādēļ, jā, lai Dievs sveitī šo raidījumu un arī tev, mīļais klausītāji, aizdomājoties par savu pieredzi un uzklausot, kā tas ir citās konfesijās. Mēs ar Vili gatavojoties šim raidījumam, pārunājot tēmas, mums uzrunāja kāda raksturvieta, kas ir no Jēkaba vēstules, otrā nodaļa, no otrā līdz piektam pantam, un es lūkšu Vili nolasīt. Ja jūsu sinagogā ienāk kāds vīrs greznās drānās ar zelta gredzeniem pirkstos un ienāk arī nabaks noplīsušās drēbēs, un jūs uzlūkodami to, kas greznās drānās tam sakāt apsēdies ētiši, bet nabagam tu nostājies tur vai sēdies pie mana kājsola, vai tad jūs nesakāt viens otru šķirot kļūdami par tiesnešiem un aplamiem spriedumiem? Ieklausieties, mani mīļie brāļi, vai tad Dievs nav izredzējis tos, kas pasaulē nabagi būtu bagātiem ticībā, par tās valstības mantiniekiem, ko viņš apsolījies tiem, kas viņu mīl? Jā, paldies, Vili. Dargie viesi, es domāju, ka jūs ar šo jautājumu sastopaties katru svētdienu vai pat biežāk, cik uzmanīgiem vai gluži pretēji neuzbāzīgiem ir jābūt ar cilvēkiem, kad viņi ienāk pirmo reizi baznīcā. Kāda ir jūsu pieredze, Edgar, vai tu varētu sākt? Nu, jāsaka tā, ka uz cilvēku sejas jau nav uzrakstīts, viņš nāk pirmo reizi baznīcā. Un es dažreiz pēc dievkalpojuma esmu ar cilvēkiem runājis, un nu, man liekas, ka tas cilvēks ir pirmo reizi, jo pēc dievkalpojuma es sveicinos ar visiem, kas ir atnākušas baznīcu. Un tad dažreiz es nu, to kautrību metu pie malas, un es saku, nu jūs pirmo reizi Āgenskalnā, un šeit tad nē, es jau te pusgadu nāku, un tad man ir tāds kauns, ka es neesmu to cilvēku vispār ievērojis. Tas ir tāds, nu, varbūt pus pa jokam, bet es teiktu, ka, nu, katrā baznīcā ir kaut kas, kas varbūt raksturo šo baznīcu. Vienā ir varbūt tāds svētsvinīgs klusums, Un ja vēl cilvēks ienākot baznīcā aizcēra durvis, tad, man liekas, gandrīz visi draudzi paskatās, pagriežās, un kas tur ir ienācis, ja? Nu, tad atkal ir ļoti skaļas draudzes, ka tur bērni čalo, un varbūt arī mūzika ir ļoti skaļa, un tad, nu, cilvēkam varbūt no vienas puses ir vieglāk ienākt, bet es teiktu tā, ka tur ir tāds dievišs līdzsvars jāatrodas starp to, ka tu tam cilvēkam uzreiz nebrauc virsū, nu, tā es zinu, ka Amerikā dažreiz tā ir, ka nu, tad tas, kurš pirmo reizi paceliet roku, ja mēs jums krūzīti uzdāvināsim, ja, un cilvēks absolūti nav, viņš varbūt pirmo reizi, viņš nav gatavs tagad sev atklāt, ka viņš pirmo reizi ir atnācis, bet es domāju, tas otrs grāvis būtu, ka mēs pilnīgi to cilvēku ignorējam, ka cilvēks kādu gadu nāk, un neviens pie viņa nepieiet, neviens ar viņu neparunājās, un viņš, nu, tā savā nodabā vienkārši dzīvo un gaida, ka kāds atnāks pie viņa. Jā, biskap Andri, kāda jūs pieredze? Es domāju, ka ļoti, ļoti līdzīgi, varbūt katoliskā tradīcijā mums, nu, garīdznieks varbūt var sveikt tos cilvēkus, kas ir pirmo reizi, bet samērā vismaz Latvijā ir nu, tā, ka garīdznieks iet uzmeklēt un sasveicināties, jo viņam tomēr tā liturģiska kalpošana, viņš kamēr saģērbās,
bet tam viņa vēl ir jānoģērbās, un tad parasti nu, tieši draudze, vai tie būtu kādi kalpotāji, vai arī pasākumi, kas notiek pēc tam, dot iespēju, tad izējot varbūt no sakrālās telpas, no pašas baznīcas, tad draudzēties, uzdot jautājumu. Nu, ir dažādi veidi, kā cenšamies ar tiem jauniem komunicēt, nu, gan ziņās atgādinot varbūt par tām iespējām, ko viņi var darīt, viņi var atnākt uz kādu lūkšanas grupu, bet ja viņi atnāk tieši uz dievkalpojumu, tad patiesībā nu, mūsu tradīcija ir samērā grūti uzreiz tā, nu, tikt uzņemtam, izceltam, jo nu, tiešām tā kā dievkalpojumu ir daudz cilvēki, cilvēki izvēlas dažādus laikus, tad nu, cilvēki diezgan anonīmi un ilgstoši var būt draudzē tā inkognito, bet varbūt nu, pienāk laiks, kad draudzes locekļi tad blakus esot var jautāt, paspiest roku un kaut kādā veidā veidot personīgākas attiecības. Bet varbūt mūsu tradīcijā tas noteikti nebalstīsies nu, garīdznieka tādā iniciatīvā, jo bieži vien nu, pēc dievkalpa viņi var varbūt citi pienākumi, pastrālās, varbūt kalpošanas. Un nu, vienmēr es tā arī mazliet abrīnoju, piemēram, kad aiziet un paspiešu katam roku, bet es domāju, nu, ja tā katru reizi spiestu, tas būtu veids, kā iztukšot ātri baznīcu, jo tad cilvēki gribētu nākt, paspiest roku, un nu, viņi ļoti bieži pēc tam arī tad saprot, ka no viņiem atvadās. Tad mūsu tradīcijā bieži vien cilvēki turpina būt baznīcā, viņi paliek uz varbūt citām aktivitātēm, viņi grib pabūt dievnamā ilgāku laiku, nu, kā piemēram, nu, sinagogās, tur cilvēki nenāca tikai uz lūkšanu, bet sinagogas bija, tā var teikt, vesels garīgs centrs ar dažādām aktivitātēm. Bet, protams, es domāju, ka dažādi veidi, kā draudzes uzrunāt cilvēks, kā viņus satiek, ir ļoti vērtīgi, un mēs varam viens no otra pamācīties, jo nu, tā tiešām nav normāla situācija. Tur ar nav ko lepoties, ja cilvēks tur pusgadu iet un neviens pa viņu nepainteresēs, tad tieši tas, ko jūs, Vili, lasījāt, nu, neviens nepievērš uzmanību un kaut kas tajā draudzē īsti nav kārtībā. Bet ir tā, ka arī mūsu draudzē, nu nav jau tā, ka visi skrien ar mācītāju sveicināties, kad puse vēl paliek baznīcā un tad es eju viņus meklēt baznīcā un sveicinu. Tā kā tur ir tāda veselīga miedarbība un, un protams, nu, ir cilvēki, kas saka, nu, es gribētu pievienoties jūsu draudzē, es saku, nu, uzsit man Facebookā ziņu un, un sarakstāmies un satiekamies un tā. Bet tas ir ļoti dažādi. Ir cilvēki, kuri negrib, lai viņiem pievērš uzmanību, kad viņi ir baznīcā, un ir cilvēki, kuri tiešām grib. Nu, tur atkal ir tāds. Bet es gribētu piebilst arī tiem cilvēkiem, kuri ienāk baznīcā, kā man bija pirms 26 gadiem, ka tieši to, kad draudze ieraugos šo pirmo reizi to cilvēku, kad viņiem patiesi interesē tas cilvēks, ka viņš ir atnācis un iedrošinā to cilvēku būt. Un arī beigās, kā arī tas, ka luterāņu mācītājs aiziet un atsveicinās ar tiem cilvēkiem, kad nu, man bija tā pieredze, kad Krimoldas draudzē mācītājs Rāviņš, ja, ka viņš teica, saka, es tevi gaidu nākamo svētdienu atkal. Un tas man bija tik ļoti svarīgi. Vienkārši vārdi, bet tas uzrunāja man sirdi un aizgāja. Jā, es domāju, ka cilvēki baznīcā nu, pirmo reizi ienākot, tas viņu sirds stāvoklis ir ļoti dažāds. Padaloties ar savu pieredzi, es varu teikt, ka man bija ļoti garš tāds tūkstnešu periods, kad es tiešām baidījos baznīcā iet. Un kaut kādā mērā tas, kad man ienākot, neviens varbūt neskrēja virsū un man nevilka, man deva tādu attēlpu sajust, ka es drīkstu tur būt. Bet tas, kad jo man pirmā pieredze tiešām bija ar mācītāju Edgaru. Tas, kad arī man slēpjoties balkonā, bet mācītājiem Edgaram dievkalpojuma beigās atvadoties un kaut tie vārdi es tev pamanīju, es nobijos, protams, ka man tagad izsauks uz pārunā un izraidīs. Bet tāpat laikā tas ir tāds, nu, kad Dievs ar to lieto tādu rokas pastiepienu un es domāju, ka nav pareizes vai nepareizes rīcības. Tad vienkārši katram cilvēkam Dievs dod to iespēju, kā viņu uzrunāt, vai tas ir ātrāk vai vēlāk, bet viņš jūtās nu, vajadzīgs un atvērts un pieņemts. Man bija ļoti interesanta pieredze kā ar savā pareizticīgo baznīcā. Pirms dažiem gadiem mēs ar diviem dēliem
tur iegājām, un, protams, dievkalpojums jau sen bija vidū, jau tur, un mēs jau kā kārtīgi protestanti nekādas svecas nepirkām, un tā viena sieviete, viņa redzēja, ka, nu, mēs tos nedaram, tad viņa aizgāja pie tās vietas, kur tās svecītes jau dega, un bija kādas, nu, palikušas mazliet vēl, nu, kādas, tās nopūta, viņa atnesa, iedeva maniem dēliem, un viņa teica, lai aiziet un aizdedzina, un tas bija tik aizkustinoši, nu, tā, ka neviņa, viņa katīja pirkstu, oh, jūs bezdevīgie vecāki nenopirkāt svecītes, bet vienkārši viņa saprata, cik svarīgi ir tiem bērniem iedot, lai viņi aiziet un arī aizdedzina, un tas bija kaut kas tāds ļoti aizkustinoši. Tā ir laba lieta, ko kam tu pieskāries, jo, manuprāt, tad, kad cilvēki uzdrošinās aiziet iemūs pie kāda citas konfesijas. Un mēs jau nepārzinām tās tradīcijas, un reizēm mēs varbūt muļķīgi uzvedamies, dēļ tā, ka mums tiešām nav izpratnes un zināšanas, bet tas, ja šīs konfesijas pārstāvs kāds, līdzīgi kā tu teici, vai nu, iedod šo te svecīti, vai arī tā, ka tev parāda, tā kā pastiepi roku, ka tu drīksti būt līdzās, tas jau ir tā mīlestība, starp brāļiem un māsām, nevis tiešām uzreiz tā, tagad tu te neesi pareizs. Vai arī tu nepareizā vietā apsēdies, šī ir mana vieta, es te 20 gadus jau sēžu. Manuprāt, nu tiešām nav pareizi un nepareizi, bet visiem vajag pieaugt viesmīlībā. Un īpaši vēstulē ebrejiem uzsver viesmīlības principus. Piemēram, redzēju, tad, kad draudzē mums ir te zēlūkšanas, tad arī cilvēki no citām tradīcijām zina, ka viņi ne tikai var nākt, bet ka viņi var lūgties tajā veidā, tajā manierē, viņi saprot to lūgšanu, un baznīcas klimats izmainies tieši caur tezē lūgšanu. Tad arī citreiz Francijā vienā katoļa draudzē, es biju ļoti, ļoti pārsteigts, ka tur ir tāds viesmīlības kalpojums, un kā tas izpaužās, tad ir kā 10 cilvēki, vīrieši, sievietes ar jaunieši, kas uzģērb albas, tad viņi sevi apzīmē kā tādi, kas, nu, sagaida pie durvīm, tad viņi arī iziet pretī, nu, paspiež roku, bet viņu pienākums ir iedot dziesmu un arī draudzes lapiņu, atbildēt uz kaut kādiem jautājumiem, un bieži vien viņus jau arī pazīst, un tie cilvēki, kas ir mainās, kas sajutuši sevi šo tādu, nu, viesmīlības uzņemšanas dāvanu, un arī to tādā veidā, nu, īsteno, un manuprāt, tas arī bija ļoti, ļoti labi, es domāju, daudz katoļu baznīcās tas tā nav, bet nu, nav īsti tomēr, nu, pareizi, tu nosēdi blakus anonīmi cilvēkam, tu varbūt liturģi ar viņu pat sasveicinies, paskaties vienreiz dievkalpojumu laika acīs un šķiries, nu, nepaspiedis roku un nemaz neatvadījies. Es domāju, ka šeit, vismaz runāju par katoliskām draudzēm, katoļu draudzēm, mums šeit noteikti ir ko daudz vairāk darīt, progresēt, jo tā kā tika pieminēta sinagoga, ja tad sinagogā šī lūkšana, nu, ietvēra cilvēku daudz, daudz vairāk. Bija atsevišķas sievietes, bija vīriešu sarunas, cilvēki sinagogā pavadīja visu dienu praktiski, arī turpat ēda, svinēja, cepa maizi, bija dažādi šķīstīšanās rituāli, un viņi jau viens otru, nu, tikai labi pazina, bet bija patiešām, nu, personīgi saistīti, ieinteresēti, un tā, manuprāt, tādās vismaz lielpilsētās, kur ir daudz dievkalpumu, cilvēku masas, tā mums pietrūkst. Varbūt lauku draudzes, mazākas pilsēta draudzes ir labvēlīgākas tādam modelim. Jā, biskaps Andris pieskārās, es gribēju jautāt, kā ir katoļu konfesijā pēc dievkalpojuma, kā šī sadraudzība izpaužās? Nu, vienmēr svētdienās jau mēģinam to, ja tā var teikt, lūkšanas laiku paturpināt, un ir dievnami, kuriem ir labvēlīgi apstākļi, un tas būtu kaut kādas telpas, vai tas labs laiks, vai tas būtu baznīcas pagalms. Ir, piemēram, mums dievkalpojums, kas ir pulkstens 10:00, tad cilvēki arī aiziet pa grupām. Piemēram, iet seņori, kuriem ir tikšanās, agape, sadraudzības laiks, un arī tad ir cilvēki, kas zina, ka tulīt nāks varbūt kristības, varbūt laulības, tad mēs mēģinām cilvēkus arī kaut kā, nu, nobremzēt, lai viņi neskrieta projām, kā var nobremzēt, nu, piemēram, ir grāmatu galds, ir kāds interesants cilvēks, nu, ir iespējams, nu, kafiju padzert, es, piemēram, ļoti vienmēr tiek uzrunāts, kad es aizēju pie Edgara, nu, tad tur ne tikai beigās, bet arī sākumā tevi tur pabaro, noskaņo, un tu redzi, ka ne jau vienīgais tu tāds esi, ka tur šī sadraudzība ir gan pirms, un cilvēki atnāk, lai, tā var teikt, nu, nerunāt dievkalpojuma laikā, bet lai satiktos jau krietni vien pirms dievkalpojuma.
un arī šī sadraudzība turpinās. Es, piemēram, runāju par vienu Aviņonas draudzi, tad tur draudzi, kas bija centrā, bieži vien devās pie kāda draudzes locekļa uz mājām, kur tad arī nu, bija pikniks, kur bija sadraudzības laiks, un viņi nu, plānveidīgi tad jau piedāvāja, katrs varēja paņemt līdzi tur pusdienas vai kādu picu, ar to padalījās, un atceros, kā tur bērni muzicēja un cilvēki pastāstīja, bija kāds temats. Tad nu, tādā veidā draudze nu, plānveidīgi domā par to, ko viņi darīs pēc tam. Mums, piemēram, ir bieži vien arī nu, dziesmu mēģinājumi, gan pirms vai pēc korim, tas arī saliedē mūziķus un dziedātājs, ir kalpotāji, kas pirms tam lūdzās, tie, kas lasīs Dieva vārdu, tā kā zināmā mērā, mums, piemēram, dievkalpojumi ir vairāk tā kā orientēti vai nu, uz jauniešiem vai ģimenēm, un tad arī ir nu, cilvēki, kas jau pirms tam komunicē, aizsūta, piemēram, kādu informāciju, iedot uzdevumus bērniem, kaut ko pasaka iepriekš, un ir labi, ka nu, šie dievkalpojumi tā kā ir sagatavoti un cilvēki var iesaistīt. Jā, Edgar, vai tu varam mazliet pastāstīt, kā baptista tradīcijā ir tā sadraudzība? Nē, nu, es domāju, ka baptisti jau par ēšanu vien domā, tā skatoties, jo nu, es atceros no seniem laikiem, kad, nu, tas jau padomju laikos, tad, kad bija, piemēram, draudzes gadasvētki, tad katrs sanes maizītis, un tad pēc dievkalpojuma viss sēdēja baznīcas solos, jo tādas palīga telpas nebija, un tad nes maizīšu šķīvis, un tas vēl, teiksim, tādās mazās draudzēs notiek arī šodien. Nu, mēs pārgājām uz kliņģeri gadasvētkos, kaut gan nu, pagājušajā nedēļā mums bija, svētdien mums bija gadas appulces, tam mums bija dievkalpojums baznīcas dārzā, tad mēs visiem devām rasolu un maizīti un dzeramo tā, lai cilvēki var, tur vēlēšanas mums bija. Bet tā, svētdienās, kad varēja, mums pēc katra dievkalpojuma, mums gan ir viens dievkalpojums, tikai svētdienās mums ir kafejnīca, kurā nu, var siltu ēdienu pāēst cilvēku par ļoti tādām nu, mazām naudiņām. Un tad daudziem cilvēkiem, tad viņiem svētdien vispār nemaz nav jātaisēst. Viņi tad pāēd baznīcā un tad iet mājās un Nu, tie sadraudzības modeļi jau ir dažādi. Man šķiet, ka ir svarīgi tajā ziņā, kā Andris teica, nu, praktizēt viesmīlību, jā, jo ļoti dažādi cilvēki ienāk tādi arī, kas, nezinu, gadiem staigājuši apkārt baznīcā un nekad nav ienākuši, un tad viņi uzdrošinās ienākt. Un man šķiet, jā, dažreiz viens rokas spiediens. Es atceros, viena no manām draudzes locekliem reiz teica, viņa tāda sabiedrībā pazīstam, viņa teica, es atnācu uz baznīcu un nekas man neuzrunāja. Likās, nu, tukšs laiks, tur mūzika nepatika un mācītājs tā nerunāja. Es toreiz arī biju mācītājs. Un tad viņa teica, beidzās dievkalpojums un viena sieviete, veca sieviete, viņa pagriežās un sniedz man roku, viņa saka, vai, cik labi ir tevi redzēt, es tā priecājos, ka tu esi atnākusi uz baznīcu. Un viņa teica, nu, tajā brīdī es vienkārši asarās biju. Aizkustinājuma asarās par to, ka, nu, viņi ir pamanīti. Ka viņi ir pamanīti, jā, ka viņi saka, mans dievkalpojums bija tā sieviete, kura man teica, cik labi, ka tu esi atnākusi uz baznīcu. Un dažreiz mēs to vienu teikumu novērtējam pārāk zem. Vila, kāda ir tava pieredze bijusi ar sadraudzību, ne tikai ar uzņemšanu, bet pēc tam? Ir interesanti tā, ka arī mūsu draudzē pēc dievkalpojuma notiek tāda agape un sadraudzība. Un tas nāca no tieši no Krimulas baznīcas, kur pavadīja ļoti skaistus 3 gadus Lutrāņu draudzē. Un tieši tur bija tā sadraudzība tāda ļoti, ļoti cieša, jo tad veidojās šīs cilvēciskās attiecības un tieši dzerot to rīta kafiju, pārnājot, tu redzi, ka ir tās pašas problēmas vai arī tie ticības meklējumi līdzīgi arī citiem, ja, un tas vienkārši vienotos cilvēks, un tieši pirms raidījuma es runāju Kristīni, es pēc 20 gadiem satiku vienu lietvedto kundzīti no mūsu luterāņu draudzes, un es viņu satiku kā, tiešām kā savu otro mammu, mēs satikāmies, mums bija liels prieks, ja, kaut arī ir pagājušie gadi, bet ir šī garīgā tuvība, ka tā tīri šīs cilvēciskās attiecības, kuras izveidušās, kuras palikušas visu mūžu. Jā, mīļa radio klausītāji, mēs turpinot šo tēmu, jā, biskaps Andris vēlējās vēl. Es tikai domāju, ka varbūt klausītāji, lai saprot pareizi, ka
Nu, tas nav kaut kas fakultatīvs vai ko draudzes gani tā kā izdomā un varbūt tā kā veicina, bet jau apustuļu darbos vairāk kārt tiek uzsvērts, kas tad raksturoja pirmo baznīcu. Tā bija kopība, lūkšana, maizes laušana un sadraudzība. Tātad šie visi modeļi, manuprāt, ir ļoti bibliski un viņus vajadzētu nu, pārdomāt draudzē, kādā veidā mēs tad varam veicināt piemēram, viesmīlības kalpojumu. Tieši pirms gada, piemēram, brālis Aloizijas Tezē kopienai rakstīja vēstuli un pārdomāja Tezē kontekstā un arī uzdeva draudzēm šo jautājumu, kur izpaužas jūsu kā viesmīlība pret ienācēju, varbūt pret tādu, kas nevar atnākt uz dievnam, varbūt, kas dzīvo draudzes teritorijā. Un, manuprāt, tā būtu ļoti, ļoti nu, būtiska, svarīga tēma, jo, ja man nerūp viesmīlība, tad īstenībā, nu, es esmu vienaldzīgs arī par to, kas atnāk, un varbūt man pilnīgi nalga, ka viņi arī nenāk. Un tas nav īpaši pareizi. Tad apustuļu darbos ļoti tas tiek uzsvērts, kā baznīcas viens no tādiem būtības aspektiem, kas ir nu, jāveicina, un tad tur arī pateikts, kādā veidā tad šī sadraudzība var augt, kad viss viņam ir kopējis, kad viņi kopīgi lūdzās, un arī viņi dalījās ar to, kas viņiem ir. Neko viņi nesauca par savējo. Tad tā nav tikai tāda formāla pieklājība, ko mēs veicinam, vai tagad savu sadraudzību mēs gribētu, tur, lai mums vairāk cilvēku atnāk un būtu tādi, nu, varbūt labāk par citiem, tad tas ir Kristus un Kristus baznīcas nu, piedāvātais modelis, kas mums visām draudzēm ir kā etalons, un tas būtu ļoti, ļoti svarīgi. Manuprāt, ja mēs gribam kā nu, atbildēt šim izaicinām, būtu jālasa nu, apustuļu darbi, kur mēs redzam, kā tad draudz aug, kā cilvēki pievienojas, kā viņi tiek uzņemti, kādi ir viņa kalpojumi, kā viņi paši no aicinātājiem kļūst par tiem, kas aicina citus. Jā, paldies. Es tieši par to arī vēlējos lūgt aizdomāties radio klausītājiem, katram pašam par sevi, kad tas nav tikai garīdznieku piena, ja tā var teikt pienākums, bet patiesībā ikviena draudzes locekļa kā Kristus miesas sastāvdais pienākums pārvērtēt, kāda ir šī te mana attieksme, kā cik es esmu atvērts un kā es uzņemu kādu jaunu cilvēku, kurš pievienojas. Bet kamēr tu, mīļais klausītāji, pārdomā šos jautājumus, mēs dosimies nelielā muzikālā pauzē. Pasaules gaišums tu ienāci tumsā, un acis to atvēri man. Mainīji sirdis, kas pielūdz no tevi, lai dzīvotu cerībā mēs. Pasaules gaišums tu ienāci tumsā, un acis tu atvēri man. Mainīji sirdis, kas bija lūdz no tevi, lai dzīvotu cerībā mēs. Esmu tevi pielūgt, nāku zemu liekties, nāku, lai tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Thank you.
man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Man neizprast, cik maksāja manu grēku pie krusta ieraudzīt. Šeit esmu tevi pielūgt, nāku zemu liekties, nāku, lai tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Šeit esmu tevi pielūgt, es nāku zemu liekties, nāku, lai tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Šeit esmu tevi pielūgt, es nāku zemu liekties, nāku, lai tev teiktu, ka esi mans Dievs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs. Jo tu vien esi taisnīgs, tu vien esi cienīgs, tu vien esi kungs mans brīnišķīgs.
Dargais radio klausītāji, tu klausies Radio Marija Latvija un studijā ir raidījums no konflikta uz kopību. Mani sauc Kristīna Lazdiņa un kopā ar mani šodien studijā ir mūsu raidījuma jaunais vadītājs Vilis Buršs. Sveicināts, Vili! Sveiki! Un mums ir viesi, mums ir pārstāvs no Baptistu konfesijas mācītājs Edgars Mažis. Labdien, Edgar! Labdien! Un katoļu konfesijas pārstāvis mums ir bīskaps Andris Kravalis. Labdien! Sveicināti! Mēs raidījām pirmā daļā, runājām par tēmu pieņemšanu draudzē, un mēs šo tēmu turpināsim. Pirmajā daļā mēs runājām un aizdomājāmies vairāk par to, kāda ir mūsu attieksme un kādai tai vajadzētu būt, uzņemot jaunus cilvēkus baznīcā. Un mēs dzirdējām arī, savu pieredzi padalījās arī Vilis, kā viņš to ir piedzīvojis. Savukārt, turpinot šo tēmu tālāk, mums ir citi jautājumi, kas ir aktuāli. Mums interesē šis jautājums, kāda ir jūsu personīgā pieredze, kad jūs pirmo reizi ienācāt baznīcā? Nu, jāteic, ka mani mamma jau veda uz baznīcu, kad tikko es biju piedzimis, tā kā to es neatceros. Man stāstīja, ka 9 mēnešu vecumā es esmu trāpojis baznīcā priekulē pa vidu seju uz kanceles pusi, kad mācītājs runājas, varbūt tas bija pirmais impuls, ka es kļūšu par mācītāju. Protams, mana tāda apzinātā draudze bija Liepājas Pāvila draudze. Tur arī es biju, kā saka, iegājis, nu tad, kad es atnācu uz Rīgu un kļuvu par Āgenskalna draudzes locekli, man šķiet, ka sākumā tā attieksme bija tāda vērtējoša, tā, jo tajā laikā jaunieši gāja uz Mateja baznīcu, kas brauca no citām vietām. Āgenskalns bija tāda, nu, tāda mazliet mazāka draudze, bet tad kaut kā ļoti ātri arī mani pieņēma un cilvēki iemīlēja mani. Un es domāju, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs arī no tevis, kas tu ej baznīcā. Tas nav tā, ka nu, baznīca var izstiepties un sarauties, ja tu tur iesi ar kaut kādām savām prasībām, nu tā, lūdzu sarkano paklāju vai vēl kaut ko, tad diez vai tas notiks. Jā, es teikšu, ka tad ļoti liela evolūcija notikusi, jo, nu, ja es atceros savu tā agrāko bērnību, tad vecāki devās uz baznīcu un, protams, tas bija vairāk tā kā, cenšoties palikt neredzami anonīmi, veda bērnus un bieži vien mainīja dievnamus. Un, protams, šodien varbūt cilvēkiem ir grūti iedomāties, nu, kā mēs tevis dievkalpojumies ņēmām dalību, bet, nu, aptuveni tas bija tā, nu, negrozies atpakaļ, neskaties, nesmaidi, nedīdies, stāvi uz vietas. Nu, tas bija aptuveni tā, un ja tev to vecāki nepateica, tad tev blakus kāda cirmāka kundze lika to noprast, nu, kā ir jāuzvedās, kā dievs ir jālūdz. Un es to tā, nu, es īpašas kritikas, jo tas bija mazliet cits laiks, cita apstākļi un cita vide, bet tas bija interesanti, kad padomu laikā, lai, ja tā var teikt, bieži vien te uzmanījām vai tu ej un kur tu ej, tad tā iespēja redzēt dažādus dievnamus, redzēt dažādus nu, kalpotājus, arī sprediķošanas veidus, atceros piemēram vēl kā tagad kardinālu Vaivodu, kā viņš runāja, bet ne tik daudz, ko viņš sacīja, bet kā cilvēki klausījās, jo tas, kas nu, tika teikts, bieži vien uzrunāja ļoti, ļoti dziļi, un sprediķi varēja būt 40-50 minūtes, atceros, protams, kā bērns, domāju, nu, cik tas ilgi tā turpināsies, protams, bija tā kā nu, ārpus tā visa, bet bija arī tādas nu, iespējas, piemēram, redzēju, atceros, biskapu Duļbinski, kad viņš runā, tur bija arī tāds, nu, Sibīrijas izsūtījumas, skarbums, veselības stāvoklis. Bet, nu, jāsaka, ka šajā ziņā mēs esam ļoti daudz mācījušies, ietekmējušies un arī paši varbūt kā veidojuši to klimatu, nu, kad cilvēks ienāk, kā viņš tad arī sajūtās pirmo reizi. Un, manuprāt, kas būtu ļoti, ļoti būtiski, ka nu, dievnami ir atvērti, ka cilvēki tur var iet ar dienas laikā, apsēsties un bieži no cilvēkiem nākas dzirdēt, nu man cilvēki traucē lūgties, bet nu, tad tiešām tu vari atnākt un viens pabūt ar kungu, pamazām spērt pirmos solīšus un kaut kā mūsu tradīcijā dažreiz tas var būt ir pārāk, bet nu, tu vari iet krusta ceļ, tu vari lūgt rožkroņa lūkšanu no baznīcā, tevi mēģina tā kā iesaistīt, nodarbināt un arī daudzas vietas un veidi, kur tu vari lūgties. Nu, līdzīgi kā Austruma pareizcīgo rīta baznīcā, tevi ir ikonas, kas ir vesela pasaule, kas tevi
atver uz to neredzamo, un tu vari pavadīt un laiku, un tu pamazā vien saproti, ka svētie ir tuvu tev, ka viņi tevi komunicē, ka tu atklāji ticības noslēpumus. Īstenībā dažreiz arī baznīca pati kļūst kā tāda atvērta bībele, jeb ticības mācības grāmata, kas var tev ļoti, ļoti daudz palīdzēt. Un es teiktu, ka tad ceļot baznīcas, piemēram, rietumos ļoti daudz tiek domāts par ne tikai sakrālo telpu, bet saka, tad vismaz divas trešdaļas tātad no baznīcas tam ir jābūt telpām, kur cilvēki var komunicēt, uzturēties, būt kopā, vingrināties, mācīties un to ticības tātad izpratni izkopt un padziļināt. Tā nav tikai tāda sakrālā telpa un viss. Jā, par runājot tālāk par šo te pieaugšanu, līdzīgi kā ikviena cilvēka dzīvē notiek šī te fiziskā pieaugšana, arī garīgā ziņā vajadzētu notikt šai te pieaugšanai. Un es vēlētos nolasīt Pāvila 1. Vēstuli Korintiešiem 3. nodaļu, 2. līdz 3. pantu. Es jūs dzirdīju ar pienu un citu barību nedevu, tādēļ, ka jūs to nespējat uzņemt un arī tagad nespējat, jo jūs vēl esat miesīgi. Un jautājums būs šāds, kāda ir jūsu pieredze ar jaunajiem draudzes locekļiem, kad pienāk tas laiks, kad ir jānoņem šīs rozā brilles un jāsāk mudināt veidot attiecības ar Kristu, šīs personīgās attiecības? Es teiktu, ka šodien cilvēki vispirms draudzē meklē sabiedrību, kurā viņi varētu justies labi. Viņi specifiski nenāk uzreiz pie Kristus. Tas ir varbūt tāds arī atšķirīgs padomju laikā, tā bija milzīga izšķiršanās nākt uz baznīcu. Tad cilvēks nāca tiešām meklēt Dievu. Šobrīd tas pirmais posms ir cilvēks meklē sabiedrību, kas būtu citādāk, kā viņš ikdienā pavada. Tad nākošais solis, kas mūsu draudzē ir, un arī daudzas katoļu draudzēs, tas ir alfa kurs, kur cilvēki apgūst kristietības pamatus. Būtībā 3 mēnešu kurs, cilvēki nāk bez jebkādām priekšzināšanām. Un jāsaka, ka alfa kurs laikā arī daudz piedzīvo šo ticības sastapšanos ar Kristu. Un tad, protams, katrai draudzē ir savi, teiksim, semināri, kas vēl sagatavo cilvēku, lai viņš tiktu kristīts. Tāda ir tā kārtība, jā, ka, kā cilvēks ienāk vismaz baptistu baznīcā. Es teiktu tā, ka tāpat kā Pāvils rakstīja korintiešiem, ka viņi vienkārši neauga. Viņi to garīgo pienu tur pumpē iekšā, jā, tur ir tagad zīdainīši. Jā. Tāpat, diemžēl, arī draudzē ir cilvēki, kur aug, un ir cilvēki, kur neauga. Jā, un tad varbūt dažreiz tas jaunais kristietis, kas ienāk, kas top par kristieti, viņš tad redz ne tik daudz to augošo, bet viņš saka, bet pagaidi, kaut kā neiet kopā. Jā, tur tāds viens aprunātājs izrādās ir, jā, un tur vai viens ir tāds nemitīgi dusmīgais baznīcā, jā. Neviena draudz nav pasargāta, es zinu, ka ir cilvēki, kur nāk Āgenskalnā, viņi saka, mums ļoti patīk tā atmosfēra, šeit ir draudzīgi cilvēki, un šeit var dzirdēt Dievu vārdu. Un tad es viņus tā mierinu, es saku, zini, tu vēl neesi virtuvi redzējis, katrai baznīcai ir savu virtuvi, tā otra puse, jā. Es saku, es nevaru garantēt, ka vienmēr cilvēki būs draudzīgi, tā nav mana atbildība, bet arī tad, ja kāds būs nelaipns, atceries, ka tu esi nācis nevis cilvēku dēļ, bet ka tu esi nācis meklēt Kristu. Jā, man arī šķiet, ka, piemēram, alfas modelis ir ļoti labs, jo tas skar ne tikai atnācējus, kas varbūt grib uzzināt, vai vienkārši aiz intereses nāk, vai draudzības vārdā nāk. Šis modelis palīdz arī draudzes locekļiem mācīties, atvērties un vairāk veidot tāda mācekļa stāju. Un labi ir tas, ka tur neviens tā kā tevi nemāca, ar pirkstu nebaksta, bet katrs tiek uzņemts, uzklausīts, katram ir veids, kā viņš šo ticības saturu arī uztver un pieaug un liecina. Bet manuprāt, arī ļoti būtiski vēl ir draudzē ir tāda teikt, formācija, jo arī draudzes locekļiem ik pa brīdi ir jāatgādina, cilvēks nav vienā stāvoklī, viņš varbūt gatavojas laulībai, viņš aiziet pensijā, viņam varbūt vairāk vai mazāk laika, viņš mainīs dzīves vietu, viņš mainīs darbu, un tāpēc arī nemitīgi ir jāatjaunojās. To arī mudina apustulis Pāvils Timotejam, pat tiem cilvēkiem, kas jau ir saņēmuši ordinētu kalpojumu,
Viņi saka, ir jāatjaunojas, ir nu, jāpārdomā un draudzeri, varbūt ir nu, jāuzdot jautājumi, vai viņa ir pietiekoši nu, atvērta, viesmīlīga, dzīva, vai nu, šie procesi, kas ir draudzē, nu, palīdz draudzē nest Kristus vēsti. Un tieši tāpēc ik pa brīdi ir kāds rekolekcijas, ir dažādi liturģiskie laiki, ir arī, piemēram, nu, gavēņa laiks, adventa laiks, kad arī mēs vairāk nu, apklustam un iekšēji gatavojamies tiem pestīšanas noslēpumiem, kurus svinam, bet ir ļoti, ļoti būtiski, kad ir tāda nu, veselīga sadarbība, kad cilvēks nepaliek nu, tādā individualismā vai izolējies, kā gribēja vēlu, ka viņam ir dažādas iespējas, un tad jau pamazām Dievs pats atrod veidu, kur viņu aiznest, kā viņam palīdzēt. Bet tas noteikti ir liels priekšnoteikums ticības izaugsmē. Tieši līdz cilvēki, šī mācekļa stāja, kurā mums visiem ir jāaug, gan kā garīdzniekiem, gan kā vienkāršiem ticīgiem cilvēkiem, lajiem. Un tas ir kopējs uzdevums. Mūsu baznīcā to sauc par tādu pastorālo atgriešanos, jo pavests Francisks atgādina, ka ja agrāk cilvēki nāca uz baznīcu un tad tur pulcējās un garīdzniekam pietika, viņš tur sprediķo māca un rāda piemēru, tad tagad ir pienākuši laika, kad baznīca ir jāiet pie cilvēkiem, jāsatiek cilvēki tur, kur viņi ir un vairs šī nav kristīga evaņģelizēta sabiedrība, ka mums pašiem ir jāsaprot, kādā veidā mēs labāk varam sasniegt cilvēku šodien, un tāpēc alfas jau nav tikai mūsu draudzē, alfas ir gan cietumos, gan senioriem, gan pansionātos, gan dažādas citādas ticības, tā kā ne tikai izaugsmes, iepazīšanas formulas tiek piedāvātas. Mūsu draudzē ir apmēram 25 mazās grupas, kur cilvēki nu, vismaz reizi divās nedēļās nāk kopā un studē Dievu vārdu. Ir dažādi materiāli un ir arī viens cilvēks, kas strādā ar mazo grupu vadītājiem, tiekās ar viņiem un ja ir, ja kāds cilvēks vēlas šai grupai, mazajai grupai pievienoties, tad mēs meklējam iespēju, lai viņš varētu arī tikt šajā mazajā grupā. Un tas arī ir kaut kas ļoti līdzīgi, ko Andris sacīja nu pat tās. Un gribētu vēl piebilst arī tas, cik svarīgi ir cilvēkam tenī brīdī, kad viņš ir vainu paklups vai viņam ir tas sausums, parādīt viņu ceļu pie Kristus, kad vienkārši ka šie pārbaudījumi ir tikai tas, lai vairāk pieaugt ticībā un paļāvībā uz viņu. Un kad cilvēks ir izmisinā, viņu vienkārši iedrošināt un dažreiz tikai kāds silts vārds, kā jau teicāt, vai arī, kā saka, pamudinājums var izmainīt un palīdzēt augt tālāk. Es parasti saku tā, nu, ja tu viens svētdien neesi bijis, nu, ja tu esi tāds svētdienas nācējs, katru svētdienu nāc, tad ir ļoti grūti aiziet. Tad liekas, ka nu, tai nākšajā svētdienā, tad visi uz tevi skatīsies un rādīs pirkstiem, kur tu biji pagājušo svētdienu. Es saku, nu, tad, ja tu divas svētdienas neesi bijis, tad trešajā vēl grūtāk ir atnākt. Un tad varbūt būs tā, ka tev kaut kādā ziņā beigās vispār nebūs iespējams atnākt. Tev liksies, ka visi tev kaut kādā ziņā nu, pievērsīs uzmanību. Kaut gan es atceros to, kas bija arī kā joks, ka kāda sieviete ilgstoši nebija bijusi baznīcā, un tagad viņa nāk iekšā baznīcā, un viena cita sieviete viņa satiek, viņa saka, nu, ko tad tu tik ilgi nebija? Es jau domāju, ka tu esi nomirusi, ja? Un tas nav tas teikums, ar ko mēs saka, sagaidam cilvēkus, ja? Bet ir ļoti svarīgi arī iedrošināt, un es parasti arī saku saviem cilvēkiem, es saku, pat tad, ja tu esi šausmīgi grēcīgs, ja tev liekas, ka tev nav ko baznīcā darīt, nāc uz baznīcu. Baznīca ir vieta tādiem cilvēkiem, kā tu. Nedomā, ka tev viss ir svētie. Svētie būs debesīs. Jā, man liekas, tā ir... Tas atziņas stāvoklis vēl ir jāiegūst cilvēkam par to savu atbildību Dieva priekšā pieaugt. Un droši vien cilvēkiem bieži asociējās tas ar skolas laiku. Nezinu, es atceros pirmā klasītē, vismaz manā laikā bija tā, ka bija jālasa, cik vārdus minūtē var izlasīt. Un man jāatzīstās, es biju pēdējā, jā, un man to ļoti kaunināja. Un tas kaut kā tādā mērā atstā nu, tādu nospiedumu un arī tādā garīgā izaugsmē. Nu, ja tu esi lēnāks nekā cits. Tu jūties tāds tikai tā nu liekais, bet atverot šo te man savu atbildību Dievu priekšā, kaut vai gliemežā atrumā mēs ejam, bet mēs ejam uz priekšu. Turpinot tālāk šo te tēmu, un mācīties Edgars jau minēja par to, ka ir mainījusies mazliet tā
tendence, kādai cilvēki nāk baznīcā, ka šobrīd tā ir tā, tāda sabiedrības meklēšana, cik daudz baznīcai būtu jāpielāgojas tam nu, mūsdienu cilvēkam? Jā, tad ir nu, saturs, kas baznīca ir uzticēts, ko baznīca, ja tā var teikt, pati nav definējusi. Ir, protams, arī drauču tradīcijas, un tradīcija ar lielo burtu ir arī kā liturģija, kurai mēs sekojam, un mēs, svinot ticības noslēpumu, arī, protams, cenšamies, lai nu, tas būtu Dieva vārda caurstrāvots, lai tur būtu gan tuvāk mīlestība, un tās formas var būt ļoti daudz un dažādas, un paldies Dievam, ka viņas ir, bet nu, arī jāraugās uz to saturu, lai tas būtu nu, būtiskākais, kas tiktu komunicēts. Draudzes tomēr nav tikai tādi nu, interešu klubiņi vai sadraudzības laiks, un kā man kāds sacīja, nu, kad draudzes sadraudzība var mērīt pēc izdzertām kafijas tasītēm, es domāju, tas būtu mazlietiņi par maz, ja tie būtu tikai tādi vienīgie kritēriji. Manuprāt, arī ļoti svarīgi šodienas draudzei ir virzīties uz evangelizāciju, uz misiju, un tas bieži vien parāda, vai draudze ir briedums, ir atbildība. Es biju kādā baptista draudzē Amerikas Savienotās valstīs, un viņi saka, pusi no budžeta, kas mums ir, mēs dodam misionāriem, un viņi arī šeit, Latvijā, tad gan brauc strādāt ar bērniem pirms Covida, gan plānoja, kā to darīt. Es domāju, ka tas ir ļoti tāds, nu, svētīgs rādītājs, uz ko mums būtu jātiecās, kādi ir mūsu plāni, un, piemēram, uzlūkot Rīgas pilsētu, domāju, tik daudz vēl jaunie rajoniem nav baznīcas, vai mēs daram visu, lai viņi tur parādītos, vai cilvēkiem būtu pulcēšanās vieta, vai mēs arī tā Nu, varbūt sāksim ar to, ka ģimene radu draugu pulkā arī nu, apliecinam to, ka mēs ejam uz baznīcu, ka tas mums ir svarīgi, ka tā ir mūsu identitātes un sūtības vieta. Un dažreiz varbūt piekrītu, ka nav visiem jāsludina ar vārdiem, bet ja es esmu uzticīgs draudzē, es to mīlu, ja man ir kalpojums, tad agribē vēl cilvēku arī uzdot jautājumu. Un tu un draudze, un tieši es domāju šeit kristum ticīgie, vēl varbūt lielākā mērā var palīdzēt, nu, kā pats mācītājs, jo mācītājs, nu, cilvēki bieži domā, tas tavs profesija, tas tavs pienākums, tev par to maksā, tu tā dzīvo, un tu esi izvēlējies to ceļu, bet tieši varbūt ģimenes mātes liecība, vai, piemēram, nu, kāds cits, nezinu, ierēdnis vai cilvēks, kas sastopās ar to pretestības sabiedrībā, izdara vēl daudz lielāku evangelizāciju, kā mēs varam domāt. Tad gadījumi, kā cietumos cilvēki atgriežas. Covid laikā mūsu dievkalpojumos ienāca liecības. Un ienāca tā ļoti dabīgi. Sākumā tās bija Zoom liecības, tāpēc, ka cilvēki ierakstīja tās liecības mājās. Un tad tagad tā ir kļuvusi par tādu ļoti veselīgu lietu, ka katrā dievkalpojumā ir vismaz viens cilvēks, kurš pasaka īsu liecību par savu ticības dzīvi, par to, kā Dievs viņu ir vadījis vai sargājis. Un, es teiktu, ka tā pielāgošanās ir svarīga tā iemesla dēļ, ka mums ir jāmācās runāt skaidri un saprotami. Mēs bieži vien lietojam baznīcā terminus, kurus mēs nepaskaidrojam cilvēkiem, un kad viņi ienāk, viņiem ir grūti saprast, kādi šie termini ir. Mēs citreiz dziedam dziesmas, kuru vārdi skan dīvaini, kaut vai viens piemērs ir viena dziesma, kur vārdi ir, ka Dievs atraitnis bārus apgādā. Un man viens cilvēks ienāk no malas, un viņš saka, par tām atraitnēm es saprotu, ka tās ir jāapkalpo, bet vai tiešām Dievam ir jāapkalpo bāri? Nu, protams, tajā dziesmā bāri ir domāti kā bāreņi, bet nu, tas mūsdien cilvēks jau nezina to. Jā? Viņš domā, vai nu, ir atraitnēm bāri, vai ir divas tādas kategorijas, kuras Dievs aprūpē, atraitnes un bārus. Un dažreiz mums ir jāpārvērtē to, ko mēs dziedam, vai šodien cilvēks vispār saprot, par ko tur ir runa. Jā. Un tāpēc es teiktu, ka nu, bieži vien ir vērts kādam cilvēkam, kas no malas ir ienācis, pajautāt, cik daudz tu saprati no tā, kas te notika, ko tu nesaprati, jā, ko vajadzēja vairāk paskaidrot, jo mēs, kas esam baznīcā, kā saka, ar mācis pieniezīsti, mums jau liekas, mēs visu saprotam, viss ir tīpaši mācītājiem priesteri.
Jā, iespējams, ka tas līdzsvars ir tieši nevis dzīvot šajā te burbulī, bet būt pietiekami drosmīgiem, izaicināt šiem te atvērtiem jautājumiem, pajautātam cilvēkam, kā viņš to uztver. Protams, tas, ko biskaps Andris teica, saglabājot šīs te nemainīgās lietas, kāpēc baznīca vispār eksistē, un kā mēs katrs varam tajā savā vidē, kur mēs dzīvojam, kur mēs strādājam, kalpojam. Nu, ja mēs tik... Jā, lūdzu, Vils. Un arī Edgars ļoti labi pieminēja par to, kad cik svarīgi ir liecība. Mēs varam daudz runāt par un ap Kristu, bet tajā brīdī, ko viņš darīs tieši manā dzīvē, un kā viņš man izvainīs, kā esmu saņēmis to mīlestību, kāds ir manas attiecības, un caur to tas uzrunā cilvēks daudz vairāk. Un arī tieši liecība ir tā, kas pēc tam arī dod spēku cīnīties ar savām problēmām un augt ticībā un paļāvībā. Tiešām. Jā, un tas palīdz ieraudzīt arī to, ka kristietis ir reāli augošs cilvēks, ka arī viņam ir problēmas, ka viņam ir grūtības, ka tas nav tā, ka te baznīcā tiešām te ir visi tie pareizie sanākuši. Nē, mēs visi kopā augam, kopā ar Kristu. Ja mēs turpinām tik izaicinoši runāt, tad man jautājums ir tāds. Droši vien šis jautājums ir plašāk apskatāms, bet vismaz tā mazliet ieskicējot. Cilvēki mēdz, ja tā var teikt, vienas konfesijas aiziet pie otras paskatīties, kas īsti notiek. Kā īsti jūs konfesijā raugās uz konvertēšanos? Tas nozīmē uz pāriešanu citā konfesijā. Nu, lai tas tā nenotika, mēs mēģinām jau mācītājus nu, citām konfesijām uzaicināt pie sevis, lai viņi mums tas redz, jā, lai viņi dzird, lai nav tikai tā, kā jūs sakat, tāds burbulis, jā, un kad mēs cilvēks aiziet un piedzīvo kaut ko citu, tas tā mazliet pa jokam, bet es domāju, ka šodienas apstākļos mums ir ļoti svarīgi veicināt savstarpējo cieņu, sadarbību, izpratni un arī nu, cilvēks kā arī nevelkāt no vienas konfesijas uz otru, ja nav bijis nopietna izsvēršana, ja varbūt arī kaut kur nav no tās draudzes garīdznieka svētība vai cilvēks vienkārši nav vēl pagaidām iepazinies ar to ticības saturu un to tradīciju. Un šajā gadījumā mēs tikai izturamies pret to ar tādu lielu cieņu īpaši, tāpēc, ka arī šodien ļoti daudz laulības ir tā, kur cilvēki nāk no dažādām konfesijām. Un nu, nevajadzētu šeit, pirmkārt, manuprāt, pārsteigties, nevajadzētu to uzskatīt par tādu kā mērķi, tagad, ka mums nu, obligātas cilvēks tā kā jāizved vai jāpalīdz viņam, tas prasa laiku un varbūt dažreiz tas ir kaut kāds vienkārši aizvainojums kādā draudzē vai kādā konkrētā situācijā, kas cilvēkam liek tagad uzreiz kaut kā rīkoties savādāk un, nu, manuprāt, nepārsteigties, izvērtēt katrā ziņā mūsu konfesijā mēs prasam, lai cilvēks iziet tur katehēzi, bet kā piemēram laulībā mēs nevaram laulāt, ja cilvēks nāk no citas tradīcijas konfesijas, kamēr viņš nav sagatavojies, viņš nav sekojies varbūt tiem principiem, un tad cilvēks varbūt izvēlas priekšā, bet arī, lai tas nebūtu nu, sāpīgi draudzēji, un manuprāt, mēs šeit esam atturuši labu veidu, kā garīdznieki arī šos jautājumus mēs nu, pārunājam, padalamies un mācamies arī varbūt no dažādiem gadījumiem, bet svarīgi, kad cilvēkam ir ir izaugsme nu, gan Dieva vārdu izpratnē, gan kalpošanā, un ja cilvēks pēkšņi atrod tur, ka viņš tur sasniedz šo pildījumu, tad paldies Dievam, nu, viņu nevajag ar visiem spēkiem noturēt, ja viņš sirdsapziņā jūt, ka Dievs viņu tur aicina. Man liekas, ka divu grupu cilvēki, domājot par šo pārēju uz citu konfesiju, nu, viena ir tādi, es teiktu, ceļotāji, kuri savas dzīves laikā tā arī neatroda savu draudzi. Viņi tur maina ik pa 3 mēnešiem, ja viņiem tur tikko kaut kas nepatīk, tā iet uz citu draudzi. Ja, tie ir tādi, es teiktu, staigātāji. Ja. Bet tad ir otra grupa cilvēki, kuri kaut kādā veidā sajūta Dieva aicinājumu, ka Dievs viņus aicina uz citu konfesiju. Jā, un tas ir tāds ļoti izsvērts lēmums, pat cilvēki lūdz Dievu, cilvēki pat gaida arī kādu zīmi no Dieva, jā, jo protams, nu, ir cilvēki, kuri aiziet no Agenskalna uz citām konfesijām, tad es nu, cilvēcīgi domāju, vai es kaut ko daru nepareizi, vai mūsu draudze kaut ko daru nepareizi, bet tad ir cilvēki, kuri arī no citām konfesijām grib pievienoties mūsu draudzei.
Un es cenšos arī saprast, kas ir tur apakšā, vai tas ir kāds tiešām tāds garīga izvēle to darīt, jā, vai vienkārši man nepatika, es atvainojos bīskaps Andris, tāpēc es nāku pie manas tā maža. Jā. Tas, tad es zinu, ka pēc pāris mēnešiem maržas arī nepatiks, un tad iesmeklēt, nezinu, paiču vai kaut ko citu, jā. Nu, tad es esmu ļoti uzmanīgs, jā, jo, un vēl uzmanīgāks es esmu tad, ja cilvēks ir aizgājis no iepriekšējās draudzes ar tādu, nu, sarūktinājumu, ar tādu, nu, ka kaut kādas lietas nav izrunātas. Jā, tas es tā iedomājos, tieši par to, ko mācītājs Edgars minēja, šis raidījums arī nav tāds tā kā vēlēšana un balstošana, jā, starp konfesijām, kur ir labāk vai sliktāka. Patiesībā tas mērķis ir tieši parādīt, ka neatkarīgi, kurā konfesijā klausītājs ir šobrīd, kad arī citas, ka mēs kalpojam ar vienu mērķi, mēs virzamies uz vienu mērķi. Vēl gribētu piebilst, ka svarīgākais jau ir tas, ka mums visiem ir viens plāns un vēlme nokļūt debesīs. Un tas ir, katram cilvēkam ir tas, kur viņš, ja viņš atrod to draudzi kā ģimeni, kur viņš labi jūtās, tad viņš ir tanī pareizajā vietā. Un ja viņš meklē tā, tad viņš meklē, kamēr viņš atradīs, kur būt. Un ja tu esi, tad tu pieņem un sāc dzīvot tanī ģimenē, ja, jo ģimenes neizvēlas, ja viņi ir un vienkārši tas ir... Un ir šī kopība gan aug kopā pašam un arī kopā ar draudzi, kur tu esi. Jā, mīļie radio klausītāji, mums strauji tuvojās raidījuma nobeigums, un es vēlos personīgi pateikties par šo kopīgo periodu laiku, kad varējām būt kopā, un atgādinu, ka turpmāk raidījumā jūs dzirdēsiet vadītāju Vīli Bušu, un paldies jums, mīļie radio raidījuma viesi mācītājiem Edgaram un bīskapam Andrim, un turpmāk arī gaidīsim lutrāņu pārstāvjus. Un jā, mīļais klausītāji, lieku arī Dievu priekšā ikvienu no tevis aizdomāties par savu sirdi, par savu attieksmi, ne tikai pret citu konfesiju, brāļiem un māsām, bet par to, kā tu uzņem un cik tu esi atvērts sastopot jaunus cilvēkus savā baznīcā. Un esam pateicīgi tiešām no sirds par šo te lielo Dieva žēlstību, ka viņš mums tiešām katru dienu ļauj telties un iet no jauna un tuvoties viņam. Lai Dievs mūs visu svētī. Paldies jums. Paldies.